51. Dāvida dziesma dziedātāju Vadonim. Kad pravietis Nātans nāca pie viņa pēc tam, kad viņš bija grēkojis ar Batsebu. Apžēlojies par mani, ak Dievs, savā žēlastībā, izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā. Mazgā mani pavisam tīri no manas noziedzības un šķīstī mani no maniem grēkiem. Tiešām es atzīstu savus pārkāpumus, un mani grēki ir vienmēr man acs priekšā. Vienīgi tevis priekšā es esmu grēkojis un darīs to, kas ļauns tavās acīs, lai tu paliec taisns savos spriedumos un nevainojams savā tiesneša darbā. Redzi, tev patīk patiesība, kas apslēpt sirds dziļumos, un tu māci man noslēpumos izprast gudrību. Šķīstī man no grēkiem arī zapu, lai es topu šķīsts, mazgā mani, lai es topu baltāks par sniegu. Liec man atkal baudīt prieku un labsajūtu, lai līksmojas kauli, kurus tu man esi salauzījis. Apslēp savu vaigu manu grēku priekšā, izdzēs visus manus noziegumus. Radi mani, ak Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Neraid mani prom no sava vaiga un neatņem no manis savu svēto garu. Atdod man atkal atpakaļ savu pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu. Kungs, adari man manas lūpas, lai mana mute teica tavu slavu. Āmen.